Lai mudinātu lauksaimniekus īstenot vidē draudzīgāku saimniekošanu, Baltijā ieviests projekts par ilgtspējas sertifikātu piešķiršanu. Tieši lauksaimniecība ir viena no kritiskākajām nozarēm cīņā pret klimata pārmaiņām. Turklāt augsne ir otra lielākā oglekļa krātuve tulīt aiz okeāniem, tā atzīst eksperti. Nu pat Latvijā pirmo ilgtspējas apliecinājumu saņēmusi saimniecība Liepkalns Rēzekņas novadā. Stāstā Osmas Prukte Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Ilgtspējīga lauksaimnieka sertifikāts paredzēts tiem zemniekiem, kuri saimniekošanā ievieš atjaunojošas lauksaimniecības prakses. Tās izvērtē ar satelīta attēlu pārvaldības programmatūru, gan apmeklējot saimniecību klātienē. Pirmais šāds sertifikāts pasniegts bioloģiskajai zemnieku saimniecībai Liepkalns. Mēs esam arklu vietā iegādājušies rugainies kultivatoru, ja, mēģinam strādāt ar minimālo augsnes apstrādi, un tad traktors mums ir uz visam četram dubultam riepam, ja. Līdz ar to mēs varam agrāk tikt uz saviem tīrumiem un neblietēt augsni ar vienu piegājienu ar jaunas sejmašīnas palīdzību, kurai ir trīs bunkuri. Mēs varam reizē sēt gan pamata kultūru, gan bioloģisko organisko mēslojumu likt tieši pie auga. Saimniecība atrodas Ilzeskalna pagastā Rēzeknes novadā, dibināta 1991. Gadā, un šobrīd tā ir aptuveni 250 hektārus liela. Jau vairākās pauzēs šeit dzīvojuši arī Aleksija Danilina Senči. Mans vectēvs, iedvesmojoties jā, ar vecas muižas liepa stadijumiem, arī nosauca par Liepkalnu, jā. Pieturāmies pie stabilām kultūram, kuras var bioloģiski par sevi pacīnīties. Tie ir rudzi, ziemas kvieši, auzas, mums vēl ir griki. Lai saņemtu ilgtspējas sertifikātu saimniecībām, divu gadu laikā jāizpilda 10 līdz 12 kritērijus. Piemēram, jādigitalizē atskaites, jāsamazina emisijas, jānodrošina gadēju augu rotāciju. Ir jānodrošina, pieņemsim, veģetācijas indeks, tātad, lai lauki būtu nosakti arī ziemas periodā. Un, piemēram, arī ir tāds punkts par auga aizsardzības līdzekļu lietošanas nepalielināšanu vai, teiksim, samazināšanu. Tāpat ir jābūt vēlmei atjaunot tehniku. Tā ir ļoti dārga, tāpēc galvenā sertifikāta priekšrocība ir izdevīgāki aizdevumu un līzingu finansēšanas nosacījumi. Viņam nākušos divus gadus investīcijas šinī gadījumā lauksaimniecības tehnikā ir ar 0% likmi un ir jāmaksā tikai eribors. Nu, tas arī naudas ziņā saimniekam ir liels atspaids. Aktīvāku lauksaimnieku iesaisti vidē draudzīgā saimniekošanā bieži vien arī kavē tieši tam nepieciešamie lielie ieguldījumi, un tāpēc pērnā gada nogalē visā Baltijā sākts projekts par ilgtspējas sertifikātu ieviešanu. Ja mēs skatāmies varbūt uz Latvijas fonu, mēs redzam izaicinājumus īpaši reģionos, kur ir intensīva ražošana, tur pieņemsim pat, ja lielāko daļu varētu izpildīt, ir kāds punkts, kas tomēr rada grūtības. Savukārt Igaunijā šīs saimniecības nereti ir jau jauktā tipa saimniecības, nereti arī ir bioloģiskas saimniecības. Pagaidām ilgtspējas sertifikāti paredzēti augkopības saimniecībām un tām, kur viens no darbošanās virzieniem ir tieši augkopība. Taču projektam attīstoties tiks domāts arī par atbalstu pārējiem saimniekošanas veidiem. Ausmas Prukte Kozuli, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.